Plūdu dēļ 27 Latvijas novados valdība noteikusi ārkārtas situāciju lauksaimniecībā. Tas paredzēts, lai atvieglotu palīdzības sniegšanu cietušo zemnieku saimniecībām, gan atbalstot finansiāli, gan sarunās ar kreditoriem. Valsts gatavojas maksāt kompensācijas plūdos cietušajiem, taču vēl nav zināmi ne šī atbalsta apmēri, ne kritēriji. Tikmēr apdrošināti no cietušajām platībām ir mazāk nekā 5%. Kāpēc šajā sfērā pakalpojums ir tik nepopulārs un vai tajā ir arī zināma apdrošinātāja vaina pie mums studijā? Latvijas apdrošinātāja asociācijas vadītājs Jānis Abāšiņš. Labrīt! Labrīt! Kādi ir jūsu secinājumi? Kāpēc lauksaimnieki tomēr tik maz sējums pret dabas kataklizmām apdrošina pie mums šeit Latvijā? Nu, faktiski jau es teiktu, ka tas ir atkarīgs no reģiona. Latgalē tas ir maz, vai es pat teiktu ļoti maz. Vidzemē un Kurzemē tie ir savi 7-8%, nu, Zemgalē tie ir savi 10-17%. Tā kā faktiski tas ir mazliet atkarīgs no reģiona. Bet kāpēc tik maz? Nu, es teiktu tā, ka, protams, šis procents gada no gada ir audzis, bet principā nu, šis produkts un šī apdrošināšanās kultūra pie zemniekiem ir tāda samērā, nu, tādā, Nu, es vēl teiktu tādos bērnu autiņos, tā kā līdz sviestmaizē viņi vēl nav tikuši, viņi vēl tā kā putriņu ēd. Ja pēc brokastu analoģijas mēs varam runāt, tā kā faktiski jauni produkti, nepieredzējuši zemnieki šī ziņā, tā kā faktiski mēs vēl, ja tā var teikt, mācamies visi kopā. Šonedēļ kolēģis Kārlis Roķis bija sagatavojis arī sižetu par šo tematu un runāja tostarp par vienu zemnieku, kurš teica iepriekš apdrošināju, un tad, kad iestājās apdrošināšanas gadījums, tad tā kompensācija, ko viņš saņēma, bija tik neadekvāti maza, ka viņš šobrīd neredz motivāciju turpmāk apdrošināties. Nu, faktiski es teiku tā, ka tur atkarīgs tur tas produkts, cik es zinu, tiek veidots tāds mazliet tāds, nu, trepveidīgs, ja tā var teikt. Mazākais segums ir tur faktiski pret krusu, lielā vidējais ir krusa, lietus un vētra, un pie tā pilnīgā nāk klāt pie šiem produktiem vēl arī izsalšana. Tā kā faktiski un par katru šo te kataklizmu, ja tā var izteikties, teiksim, krusu un tam līdzīgi, tur ir paredzēta kaut kāda noteikta atlīdzība vai sakrišana veldrē kaut kāda atlīdzība. Protams, ir kaut kāds pašrisks, kas nozīmē to, ka tas ir jāsēc zemniekam pašam. Tā kā faktiski nu, tas produkts, Produkts ir, produkts strādā, nu, ja mēs skatāmies, teiksim, uz Zemgali, tas strādā tīri labi, ja mēs skatāmies uz Latgali, nu, tur ir apdrošināti tie 0%. Nu, es teiktu, ka daļa vainas, protams, ir apdrošinātāji, jo produkts ir pazaļš un varbūt ne labākās kvalitātes šinī mirklī, bet tur ir jāņem vērā arī to zemnieku daudzumu, kas apdrošinās un produktu faktiski, ja mēs tā statistiski skatāmies un tā no varbūtības teorijas skatāmies, kas ir varbūtības teorija apdrošināšanai pamata, tad faktiski tādu labu produktu apdrošinātājs var izveidot tādā gadījumā, ja ir pietiekuši skaits zemnieku, kas apdrošinās. Tāds apburtais loks te neveidojas, apdrošinātājs var sniegt pakalpojumu, tad, ja lielāks skaits apdrošinās, savukārt lielāks skaits būtu motivēts doties šo pakalpojumu izmantot, tad, ja nosacījumi būtu pretinākoši. Jā, tas ir mazliet apburtais loks un faktiski ir mēģinājumi bijuši, un es domāju, ka tagad būs jauns mēģinājums to apburto loku pārcirst un faktiski Nu, faktiski mēs esam pateikuši, mēs esam gatavi sēsties pie galda un runāt šinī mirklī, kā šādām lokālām katastrofām produktu veidot, jo līdz šim tas produkts ir bijis veidots, tā kā, nu, varētu teikt tādām, nu, mazākām problēmām, nu, teiksim, tur veldre, krusa, kaut kas un tādām mazākām lokālām. Šeit šis gadījums ir tāds diezgan tāds paliels gadījums, varētu teikt tāda lokāla katastrofa līdz ar to. Nu, gan zemkopības ministrs ir teicis, kad ir gatavi sēsties pie galda, gan mēs esam runājuši ar zemniekiem, līdz ar to es domāju, ka tikko tas akūtākais periods Latgalē būs pāri un tad arī mēs varam to izpildīt un pie tā galda apsēsties. Cik ir tas īpatsvars, cik lielam apjomam zemnieku būtu jāapdrošinās optimāli, lai apdrošinātāji sāk piedāvāt patiešām nu, kvalitatīvu produktu? Nu, to, ka tas produkts un tas produkts ir samērā zaļš, uz to jau norāda kaut vai tas vien, ka Latvijā ir tikai divi puses apdrošinātāji, kas šo produktu piedāvā. Jo nu, tirgus likums pieprasījums veido piedāvājumu. Ja šis pieprasījums ir bijis samērā neliels, nu, kā mēs redzam, Latgalē tikai 0% zemnieku apdrošināt, tad faktiski arī nu, mēs nevaram sagaidīt tur mega labu to produktu. Līdz ar to, nu, es domāju,
faktiski apdrošinātājiem un zemniekiem jāstrādā kopā, lai kaut ko labu tur izveidot. Bet cik lielā daļā tad zemnieki būtu jāapdrošinās, lai Nu, es teiktu tā, ka ja tas būtu savi 20% zemnieku un 20% platība, nu tad jau mēs varētu runāt par labu un kvalitatīvu produktu. Un tai pamatbūtībai jau jābūt tādai, lai tā varbūtības teorija strādāt, jāapdrošinās ne tikai tiem zemniekiem, kuri aplūst katru gadu, bet faktiski jāapdrošinās būt arī tiem, kuri tā kā neaplūst katru gadu. Un tad tas jautājums par to regularitāti, par riska īstenošanās iespēju. Šodien Latvijas avīzē arī preses apskatā stāstījām par to, ka meteorologi prognozēja, ka šādas stipras Lietuvas arvien biežāk klimata pārmaiņu dēļ Latvija varētu skart. Tas nozīmē, ja biežāk šādi riski vai nosacīt varbūt netik katastrofāli cerams var īstenoties. Arī apdrošinātājiem ir nu, diezgan konkrēta interese neatdot visus iespējamos līdzekļus šāda riska īstenošanās gadījumā. Tas nozīmē, ka prēmijas varētu augt un attiecīgi izmaksas kļūt pieticīgāks. Vai tas nav arī, kā zināms, šķērslis? Nu, tas viss iet roku rokā. Tā ir tāda apdrošināšanas matemātika, jā, kur faktiski, ja Lietuvas un dabas kataklizmas tā kā pastiprinās prēmijām, it kā vajadzētu augt. No otras puses tehnoloģijas iet līdz. Un zemnieki dara pietiekami daudz, lai šīs kataklizmas neiestātos. Tikpat labi tehnoloģijas iet līdz arī tādā ziņā, ka, teiksim, meliorācijas sistēmām jābūt sakārtotām, lai ūdeni spētu novadīt. Tā kā faktiski jau tas viss iet roku rokā un no kopīgiem spēkiem arī to sistēmu, es domāju, ka var sakārtot. Tur nekāda dižu problēma nevajadzētu būt. Un, ja mēs skatāmies uz to vienu apdrošinātāju, kas savu produktu piedāvā, tad faktiski tas ir liels Vācijas koncerns. Un šiem vāciešiem jau nu, gan tā pieredze diezgan laba, ne tikai no Baltijas valstīm, kur šī kataklizmas iestājās retāk, bet faktiski nu, no pusa Eiropas. Viņi strādā faktiski gan arī pa visu Eiropu. Tā kā viņu pieredze un ir strādāt arī reģionos, kur šīs dabas nelaimes notiek daudz biežāk nekā pie mums. Valdība izlēmusi kompensēt zemniekiem zaudējumus. No vienas puses tas ir saprotami, jo situācija ir ārkārtas. No otras puses, nu, varētu teikt, ka zināmā mērā tas mazinība kādu motivāciju apdrošināties iespējas. Nu, mazliet tā ir, jā, jo faktiski zemniekam ir vieglāk iekāpt traktoru, aizbraukt līdz lielam krustojumam, nobloķēt šoseju un skaļi pakliekt, un valdība tā kā nāk pretī. Bet no otras puses jāsaprot, ka šī nozare vienmēr ir bijusi tāda atbalstāmo topā, kā nozare un to arī, kad nu, šinī mirklī jau valdība subsidē šos apdrošināšanas maksājumus, ko zemnieki maksā apdrošinātājiem. Līdz ar to, nu, faktiski šinī trīstūrī, mīlas trīstūrī starp zemniekiem, apdrošinātājiem un valsts arī šī situācija jārisina. Sarunas noslēgumā, kas tad būtu, apkopojot vēlreiz, tie galvenie motivatori, kas ļautu sabalansēt attiecības mīlas trīstūrī un tikt uz priekšu lauksaimniecības apdrošināšanā? Jā, nu es teiktu, ka tie galvenie faktori būtu tie, kad pieprasījums, respektīvi lielāks zemnieku skaits. Otrs tas, ka apdrošinātājiem kopā ar zemniekiem šis produkts ir jāpilnveido tā, lai zemniekiem šis te produkts būtu interesants. Nu, un trešais ir tas, ka valstī jānāk šī trīstūrī iekšā kā tādam šķīrē tiesnesim un motivatoram, lai novērstu to, kad zemnieki brauc uz krustojumiem un pārliktu šo te svaru attiecīgu uz apdrošināšanu.